Un sankciju piemērošana jebkurā gadījumā rada administratīvas izmaksas valsts pārvaldei, uzraudzīt, kontrolēt, pāraudzīt, kas viennozīmīgi ir spiediens arī uz valsts budžetu. Un līdz ar to attiecīgi ietekmē arī mūsu nodokļu maksātājus, tas ir uz viņu rēķinu. Šādas sankcijas arī mēs īstenojam un uzturam. Būt pavisam godīgi un korekti, ka šīs izmaksas mēs piestādam rēķinu arī šiem sankcionētiem subjektiem. Līdz ar to, protams, varam diskutēt, vai tie ir 5 vai 10%. Es pat teicu, dažos gadījumos vispār liekam 50%, jo tik tiešām kāds teiks, kur paliek tiesiskums. Jebkurš sankcijas subjekts vienmēr var vērsties tiesā, ja viņš uzskata, ka viņa tiesības ir pārkāptas un cīnīties viņa ieskatā par taisnību, kā viņš to izprot. Bet tas jebkurā gadījumā neatceļ sankcijas pašas par sevi. Un, šādā gadījumā mēs tiešām varam papildus līdzekļus iegūt no sankcionētajiem īpašumiem, kustamiem, nekustamiem. Un šeit būtu jārunā jau tālāk, veidot valsts atsevišķu budžetu, kurā šie līdzekļi tika novirzīti Ukrainas rekonstrukcijai un atjaunošanai tajā skaitā. Un, šajā gadījumā es tiešām nesaprotu, kādēļ tiek runāts un jaukts kaut kas ar Latvijas pilsoņiem. Ja bažas tomēr ir par 2 Latvijas pilsoņiem, par Avenu un Lembergu, tad lai tā būtu. Tad, lai tie, kas vēlas aizstāvēt, lai nāk šeit un runā. Jo tādā gadījumā, ja pieņemam šos grozījumus, tad tās būs šīs 2 personas, Latvijas pilsoņi, kas pakļautos šādam papildus nodoklim. Bet es nedomāju, ka tas ir kaut kas sāpīgs. Un, kā es jau minēju, par tiesiskumu var vērsties tiesā, bet šajā gadījumā es tik tiešām gribu jebkuru debatētāju aicināt parādīt pasaulē valsti, kur kāds ir iesūdzējis valsti tiesā, ka viņam nepatīk valstī piemērotie nodokļi. Un šajā tiesas procesā viņš būtu uzvarējis. Tā kā būsim ļoti precīzi šo papildus nastu arī uzlikt sankcionētajām personām, jo sankciju galvenais uzdevums ir izdarīt spiedienu, lai konkrētais subjekts savu darbību koriģētu. Paldies, aicinu atbalstīt. Paldies, vārds debatēs.